Milzīga biznesa niša ir svara samazinoša uzturbagātinātāji, un tur es gribētu īpaši uzsvert, ka vēl nav izgudrota tāda viela, kura palīdz samazināt svaru, kā tie ražotāji sola par 300 kg mēnesī. Ja mēs tātad eksistē tabletes, kuras var izrakstīt tikai un vienīgi ārsts, šīs tabletes satura aktīvo vielu, kas saucas orlistats, un šī viela organismā saista pusi no apēstiem taukiem un izvada ārā. Un tas ir vienīgais pašlaik pieejamais medikaments, kas reāli iedarbojas uz svara samazināšanu, bet pirmkārt, viņš nevis samazina svaru, viņš nu, ar uzturu uzņemtas taukus izvada, tā teikt, pa taisno ārā. Divi. Viņu var lietot tikai cilvēki, kuriem ir nopietna aptaukošanas pakāpe un tikai ārsta uzraudzībā. Un trīs, atkal tā ir tikai papildterapija pie veselīga uztura, pie sporta un kaut kādiem citiem pasākumiem. Un parasti šo vielu izraksta tikai tad, kad nu, cilvēkam jau ir reāli draudi veselībai un liekais svars, nu principā, jau cilvēku apdrauda nāvi. Vispārējais, ko mēs redzam reklāmās, izvilkumi no kaut kādiem eksotiskiem augiem vai kaut kādi ķīniešu eksotiska auga preparāti. Patiesībā nu, tas klāsts ir tik plāšs, ka pat nevar zināt tur orientēties visā. Labākajā gadījumā viņi vienkārši nenostrādās, bet kā liecina pētījumi un reāls dzīves situācijas brīžiem pēc tādu preparātu lietošanas cilvēkam sāks problēmas ar aknām, problēmas ar nierēm, ir novērota ar nāves gadījumu un vislielākais skandāls, kas ir bijis pirms, ja es nemaldos, 5 gadiem, ir uztura bagātinātājs, kura sastāva tika atklātas narkotikas, ekstazī. Kā tas darbojas? Tātad cilvēks pats nezinot uzņem ekstazī un kā jau narkotika, ko viņa dara? Viņa gandrīz pilnībā novērš bada sajūtu un dod enerģiju. Cilvēki, protams, kad lietoja tādu medikamentu, viņi negribēja ēst un viņam bija milzīga aktivitāte. Bet, kad viņa pārtrauc lietot tādu medikamentu, svērs arī attiecīgi ir pazudis, viņa saprata, ka viņam sakas, nu, kā tautā sāka lonkas. Un tad viņi ir tikuši, nu, sākuma pie ārsta, pēc tam pa narkologa, un izradījās, ka cilvēki paši negribot kļuvuši par narkotiku atkarīgiem. Arī ir, tad ir jāsaprot, ka uztura bagātinātāja ražotāja bieži vien mūs maldina, bet atkal tas nenozīmē, ka tā dara visi, jo ir arī krietni ražotāji, kuri ražo uztura bagātinātājus no tiešām vērtīgiem medikamentiem, kas darbojas kā lieliski profilaks un lielisks papildinājums saslimšanu ārstēšanai. Vēl viena lieta, varbūt kāds ir pamanījis, ka tagad uzraksts uztura bagātinātājs parādās uz tabletēm, kas agrāk tika pozicionētas kā zāles. Teiksim, aktivēta ogle pēkšņi ir uztura bagātinātājs, baldriāņi pēkšņi ir uztura bagātinātājs. Ko tas nozīmē? Tur apakšā ir tāda problēma, ka ir daudz, daudz lētāk savu produktu pieregistrēt kā uztura bagātinātāju, nekā to pieregistrēt kā zāles. Un vienkārši attiecīgi ražotāji ir izdomājuši, ka nu, tie ir, teiksim, tauta ir iecienījusi šādus medikamentus, un tie diezgan droši un pārbaudīti, un nav īsti jēgas maksāt lielas summas, iekļaujot to zaļu reģistrā, to var vienkārši iekļaut uztura bagātinātāju reģistrā ar mazāku naudu un mazākām problēmām. Tāpēc arī nevajag brīnīties tā, ka pēkšņi uz kaut kādas vielas, kas agrāk bija zāles, es ierauga tu uzrakstu uztura bagātinātājs. Vēl viena lieta, ko nevajadzētu jaukt, uztura bagātinātājs ar fitoterapiju, jo arī uztura bagātinātāju reklāmas bieži vien apzināti, tad teikt, apjucina cilvēku, pozicionēt savu uztura bagātinātāju kā 100% dabīgu, kā vielu no dabas, aicina cilvēku sārstēties ar dabas vielu, radot pretstatu ar līdzekļiem, kuri ir ķīmiskas izcelsmes, teiksim, nu nelietot uz to ķīmiju, jūs labāk mums uz zālītēm pārstēties. Arī ir jāsaprot, kāda ir atšķirība starp uztura bagātinātājiem un fitoterapiju. Fitoterapija ir tāda pati farmakoloģijas nozare, kā visas citas, kas ražo ķīmiski sintezētas vielas, tikai savos pamatos viņi izmanto nevis ķīmiski sintezētas vielas, bet dabā sastopams augus.
Tad fitoterapijas zāles ir tādas pašas zāles, kā visas citas, viņas ir efektīvas, lietot viņas pārmērīgi, mēs varam nodarīt organismam kaitējumu, jo arī zāļu iedarbība, augu izcelsmes zāļu iedarbība ir ļoti spēcīga, un lietot tādus medikamentus ir ļoti stingri jāsako instrukcijām, un viņas nedrīkst lietot tāpat bez iemesla. Savukārt uzturu bagātinātāji, pirmkārt, mēs nekad nevaram droši zināt, kas tur ir iekšā. Mēs arī nevaram droši apgalvot, ka šī ir dabas viela un vai šī dabas viela vispār ir efektīva, tāpēc nevajag iekrist, tieksim, tās lamatās, kā domāt, ka nu, tas ir no dabas, es ar to ārstēšos, tas nu, būs ļoti labi. Jums noteikti nevajadzētu iegādāties uzturu bagātinātāju, ja uz viņa ir pretenziozi un maldinoši lozungi, tad teiksim, revolucionāra formula vai absolūts jaunums, 100% iedarbība, satur tā, nu, brīžiem tur nu, pilnīgi tādas smieklīgas lietas, satur unikālas molekulas, tur izplatās par organismu mežonīgā ātrumā, nodrošina 60 kg zudumu mēnesī. Tātad viss, kas izskatās pārāk labs un pārāk tāds, teiksim, ir saslavēts tik ļoti, ka jau paliek aizdomīgi, arī tādu uzturu bagātinātāju nevajadzētu lietot. Nu, līdz ar to atbildu uz jūsu jautājumu būtu tāda, ka pirms lietot konkrētu uzturu bagātinātāju, labāk tomēr pajautājiet vai no uzturu speciālistam, vai no ārstam, vai no turpat aptiekā uzjautājiet farmaceitam, bet tomēr uz savu galvu, tikai tāpēc, ka tas ir izlasīts internetā vai kāds jums ir pateicis, ka tas ir labs preparāts, to tomēr lietot nevajadzētu. Arī būtu jāskatās, vai tas uzturu bagātinātājs ir iekļauts uzturu bagātinātāju reģistrā. Pārtiks veterinārā dienestā mājaslapā jūs varat atrast uzturu bagātinātāju reģistru un savus nopirktos vitamīnus, minerālu vielas vai kaut ko citu ievadīt to nosaukumu lauciņā un paskatīties, vai viņš Latvijā vispār ir atļauts. Un tieši tā iemesla dēļ nevajadzētu iegādāties uzturu bagātinātājus no aizdomīgiem izplatītājiem, jo viņas mierīgi var ievest no ārzemēm un tirgot te un piedevēt tiem uzturu bagātinātājiem kādus brīnuma efektus un cilvēki vienkārši to nezinot pirks. Tāpēc uzturu bagātinātāji jāiegādājas tātad specializētas vietās. Un, ja tomēr jūs iegādājaties no izplatītājiem, būtu arī vērts painteresēties, kas tā ir par kompāniju, cik ilgi viņi ir Latvijas tirgu vai viņi ir atzīta. Tātad, un vēl viena lieta būtu tāda, ka ir jāapsver, vai uzturu bagātinātāju lietošana ir nepieciešama. Pieņemsim, ja cilvēkam ir kaut kāda konkrēta saslimšana hroniskā, tad viņš var profilakses dēļ palietot kaut kādu uzturu bagātinātāju, bet ja viņam šis saslimšanas nav un viņa, teiksim, tā ir nedraudu tuvākajā laikā, tad nu, ir pilnīgi bezjēdzīgi lietot uzturu bagātinātāju cerība, ka tas pasargās.